Rīga gatavojas sagaidīt vairākus tūkstošus skrējēju no vismaz 100 pasaules valstīm, jo straujiem soļiem tuvojas pasaules čempionāts skriešanā. Tas norisināsies septembra beigās, un Latvijā tik augsta līmeņa pasākums skriešanā būs pirmo reizi. Mums tas ir kā sapņu piepildījums. Tā šodien raidījumā Rīta panorāma stāstīja pasākumu galvenais rīkotājs Aigars Norts. Visi, gan rūdīti skrējēji, gan arī iesācēji, varēs doties vienā no četrām distancēm kopā ar pasaules skriešanas zvaigznēm. Tā koncentrācija ar superatlētiem, kas būs Rīgā un skries, un iespējams arī pasaules varbūt rekordu, mēs nezinām, mēs tikai varam cerēt, ka Rīgā būs arī pasaules rekords. Es domāju, ka tas ir tas, kas šo pasākumu padara nedaudz savādāk no ierastā Rimi Rīgas maratona. Maratons norisināsies divas dienas, 30. septembrī un 1. oktobrī. Piedalīties varēs ik viens gribētājs, un reģistrācija vēl joprojām ir atvērta.